Re! Viss ēters ir te! Ukraiņu māksliniece starptautiskajiem plenēriem rojā pieteikusies vairāk kārt, bet konkurences dēļ līdz šim tie gājuši viņai secen. Šobrīd kara darbības dēļ rojnieki Valentīnu Bero uzaicināja paši. Gan savas valsts, gan ģimenes traģēdijas dēļ viņa Latvijā varēja ierasties vēlāk nekā gaidīts, tāpēc plānotais darbs bija jāveic nevis āra darbnīcā, bet dzīvoklī. Lai ņemtu dalību roja ārtlab plenēros, mākslas darbi ar organizatoriem parasti ir jāsaskaņo. Šajā gadījumā ļāvu viņai izpausties, kā viņa vien vēlas. Valentīna Bero ir no Doņeckas, bet šobrīd uzturējās Polijā. Līdz uz Latviju viņai atbraucis draugs, animāciju mākslinieks, kurš ļāvies sev netipiskam formātam un visu skulptūras procesu iemūžināja video. Jo esmu ļoti interesēts šajā skulptūras veidošanas un tās dedzināšanas procesā, un es nolēmu izveidot īsu dokumentālo filmu gan par skulptūru, gan pašmākslinieci. Skulptūrā attēlots ukraiņu sievietes tēls. Mākslinieca skaidro, ka šobrīd viņas tautā jābūt drosmīgai, tāpēc skulptūru apņem gan supermenam līdzīgs apmetnis, gan eņģeļa spārni. Tāpēc no vienas puses šis sievietes tēls ir kā dieviete, sargātāja. No otras puses viņa ir eņģelis. Tāpēc otra skulptūras puse ir vairāk monumentāla, un tajā ir mazāk zīmējumu. Skulptūras vidū ir tukšums, kurā simboliski sirds un dvēseles vietā šobrīd ir ukraiņiem tik nozīmīgās mājas. Tas spilti izgaismojās, kad skulptūra karsējās krāsnī un sasniedzot gandrīz 1300 grādus, to mazliet pavēra un uzbēra skaidrs. Gan īpašākam mākslinieciskam efektam, gan nelielam šova elementam. Šķirbiņa ātri vien tika aizvērta un mākslinieki turpināja kurināt. Dramatiski noteikti tā temperatūras krišana no 1300 uz 700, un tajā brīdī vēl nekas, tas viss kārtībā. Bet tad, kad pēc tam, kad no 700 grādiem uz leju krītās, tad noteikti tā aiziet pa gaisu, un to mēs tā kā negribam. Šobrīd abi mākslinieki jau atgriezušies Polijā, bet ukraiņu lūkšana meklēs vietu, kur turpmāk par notiekošo Ukrainā atgādināt rojas pilsētvidē. Sanita Liepiņa, Ģirds Grenovics, TV9 pakalni.